Re, viss ēters ir te! Iepazīstināt ar sabiedrisko mediju gada balvas kultūrā kilograms kultūras finalistiem sāksim ar nomināciju kino, jo šāds tik bagātīgs gads Latvijas kino vēsturē nekad nav bijis. Mums ir izdevies radīt ļoti īpašu spektru, kas ļoti labi reflektē to, kas ar mums pagājušā gadā ir noticis kino nozarē. Un proti, tātad mums ir maza, briljanta filigrāna izveidota, ļoti pūkaina un ļoti dziedama īsfilma, animācijas filma, tikai 4 minūtes. Tā ir filmiņa Čuči Čuči. Līdzās tam mums ir labākajās latviešu kino vēstures tradīcijās izveidots krimināla gabals, krimināla daudzsēriju filma, kur ir izveidojis režisors Armands Zvirbulis. Tā ir kriminālie tiesācēji. Un trešā filma, par kuru pērnu runāts visvairāk, ir režisora Viestura Kairiša veikums Pasaulē godalgotā spēlfilma Janvārs. Šī ir filma, kuru pasaulē iespējams uztver mazliet savādāk nekā mēs, bet tajā pašā laikā tā ir filma par to, kā jauns cilvēks nokļūst tādos laikmeta griežos. Mums tās bija barikādes un Viestura Kairiša stāsta par jaunieti ļoti līdzīgi viņam tolai. Tātad, ko nozīmē atrast pirmkārt savu kaislību, ka šajā gadījumā viņam ir kino, un otrkārt apzināties, ka kino tas ir ierocis. Nākamā sabiedrisko mediju balvas kilograms kultūras nominācija – literatūra. Finālā balsojumā iekļuvuši 3 apgāda dienas grāmata darbi par latviešu literatūras dižgariem no sērijas Es esmu. Vienas centrā ir Edvards Vēdenbaums, otras galvenais varons ir rakstnieks Gunārs Janovskis, un trešās galvenais varons ir Anšlavs Eglītis ar visu kuplo dzimtu. Tātad runājot par Ievas Strukas monogrāfiju, kas ir veltīta Anšlavam Eglītim, manuprāt, viņas motīvs bija izpētīt Eglīša dzimtas fenomenu gan tajā radošajā plānā. Otrs elements ir par to, ko nozīmē intelektuāļa figūra, pirmkārt gadsimtumijā, otrkārt jau arī pirmās brīvvalsts laikā. Kilograms kultūras fināla balsojumā izvirzīta arī Latvijas kultūrā nozīmīga personība liktenstāsti, ko atklāja Arno Jundzes romāns Es nemiršu nekad par dzejnieku Eduardu Vēdenbaumu un Osvalda Zebra romāns par prozaiķi, dzejnieku un mākslinieku Gunaru Janovski – Mežakāji. Arno Jundzes devums, rakstot par Eduardu Vēdenbaumu, mani visvairāk saistīja Arno raksturīgā pašironija. Veidojot dzejnieka tēlu, viņš kļūst cilvēcisks un saprotams tieši savu vājību dēļ. Osvalda Zebra pieeja, traktējot Gunaru Janovski, manuprāt, te varētu pieminēt maģiskā realisma tradīciju. Mēs atpazīstam Pārdaugavas ainas 20. Gadsimta sākumā, taču šīm pazīstamajām pagātnes salām cauri vijas ļoti augsta un ļoti dramatiska priekšnojauta par to, ka pasaules politiskā aina tūdaļ mainīsies un iedragās katra cilvēka dzīve. Kilograms kultūras fināla balsojumā var piedalīties ik viens no jums līdz 1. Februārim. Reizi dienā portālā lsm.lv atdodot savu balsi par kādu no nominantiem 10 kategorijās. Aneta Lesīte, Pēters Barkevičs, Latvijas televīzija.